Re, viss ēters ir te! Palīdzēt tuvināt Ukrainas uzvaru, pretoties un nepadoties Putina cietsirdīgajiem plāniem. Tā savu uzdevumu formulē Ukraiņu režisore un dokumentāliste Larisa Artjugina. Iedvesma tam tiek gūta arī Latvijā. Ar viņu Rīgā satikās Odita Krenberga. Larisa stāsta, ka atbraukusi šurp, lai palīdzētu evakuēties kādai bēgļu ģimenei. Viņa kopš kara sākuma pirmo reizi ir nokļuvusi ārpus Ukrainas. Un šī ir arī pirmā reize, kad var sajust, ko nozīmē būt drošībā. Nokļūsti absolūti mierīgā pilsētā, kur bērni skraida pa parku, staigā laimīgi cilvēki, un tas tā pārsteidz, un tu saproti, par ko mēs stāvam. To ir ļoti svarīgi redzēt savām acīm, ka ir par ko karot. Kad es eju pa Rīgu, es redzu tik daudz Ukrainas karogu, vienkārši visur. Vakar braucu tramvajā, un pat tam uz loga stikla bija Ukrainas karogs. Un tu brauc un skaties uz Rīgu caur Ukrainas karogu. Un tas man šķiet tā, ka latvieši tagad uz pasauli raugās caur Ukrainas karogu. Tāda solidaritātes sajūta, tāda atbalsta sajūta, tas ir bezgala svarīgi. Jau pēc dažām dienām Larisa atkal būs tur, atpakaļ Ukrainā, un turpinās darīt to, ko viņas prāt spēja vislabāk. Mans ierocis tā ir mana kamera. Es varu ar to karot, jo Ukrainā jau nav tikai militārs karš. Mēs esam informatīvā kara viducī, aģentūra karā un kopumā runājot, karā par to, kāda vispār tam ir jēga. Larisa filmē to, kas notiek ap fronti. To, kā parastie Ukrainas mierīgie iedzīvotāji palīdz tuvināt uzvaru, kā spēj pārciest zaudējumus, pārvarēt ciešanas un tomēr turpināt cīņu. Tie ir arī stāsti par to, kā neļauties iebrucēju radītajam izmisumam un neiekrist depresijā, kā nodarboties ar mākslu pat ierakumos un kā atrast prieku un smaidīt tad, kad gribas raudāt. Putin un Kremlis хочет нас уничтожить. Поэтому наша задача противоположная. Kremlis un Putins grib mūs iznīcināt, tāpēc mūsu uzdevums ir pretējs. Pirmām kārtām dzīvot pilnvērtīgi, cik iespējams laimīgi. Mums ir pienākums būt spēcīgiem, veseliem, skaistiem un smaidīgiem. Un tas viss pirmām kārtām mūs apvieno, un otrām kārtām viņš savu nepanāks, jo tautu nav iespējams uzvarēt. Arī vienā no Ukrainas asiņojošajām brūcēm Bučas pilsētiņā okupantu sagrauto ēku vietā top pirmās moduļu mājiņas. Kāds lietuviešu uzņēmums ir sagādājis šīs pagaidu mītnes, un lai palīdzētu organizēt darbus, arī Larisa tur piedalās. Bučai paredzētās mājiņas ir aprīkotas ar labierīcībām, un uz mazgāšanos dušā pirmie saimnieki jau aicina savus kaimiņus. Сейчас, конечно, очень страшно наблюдать, когда цветут розы. Pašlaik ir šausmīgi vērot, kā ziedošas rozes un viss, kas zied un zaļo, ir pa vidu drupām starp sagrautām un sadedzinātām mājām. Un joprojām vēl atrod cilvēkus, kuri bija nogalināti un kurus cietsirdīgi spīdzināja. Esmu pārliecināta, ka Ukraina no šī kara izies kā pilnīgi citāda valsts. Vārdam korupcija ir vispār jāpazūd no mūsu leksikas. Ukrainai ir ne tikai jāuzvar, bet stipri jāmainās un jākļūst par pilnīgi citu valsti – eiropeisku, mūsdienīgu, civilizētu un veiksmīgu. Es zinu, ka Latvija sniedz lielu atbalstu. No vienas puses tā ir valdība. Bija ziņa, ka Latvija ir pirmā pasaulē, kas sākusi procesu, lai arestētu Krievijas uzņēmumu kontus un lai naudu atdot Ukraiņiem. No otras puses tie ir vienkārši cilvēki, pilsoniskā sabiedrība, ko var redzēt Rīgā. Tas ir cilvēcisks atbalsts. Tāpēc man šeit Latvijā ir ļoti priecīgi ap sirdi. Un es sajūtu to spēku, un es atgriezīšos Ukrainā ļoti iedvesmota no tā. Ja čustvoju vot etu silu,
И я вернусь в Украину с, ну, очень вдохновленная. Удита Кренберга, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.